Ok, labdien! Prieks jūs visus redzēt, paldies, ka esat atnākuši. Es ļoti ceru arī uz jūsu jautājumiem vēlāk. Mums ir pusotra stunda laika, lai runātu par tādu interesantu tēmu, kā vai ir dzīve bez skaidras naudas. Tas, ka dzīve bez naudas nav iespējama, protams, ir visiem skaidrs, bet nu, vienkārši par kādu naudu mēs runājam, par skaidru vai bezskaidru. Ja mēs skatāmies uz pašreizējo situāciju, ko mēs redzam? Mēs redzam, ka skaidru naudu dabūt ir ar vienu grūtāk, pēc būtības ekonomiskā valodā runājot dārgāk. Ja? Un īstenībā jūs dzīvot, piemēram, Rīgā, tad mierīgi jūs bez skaidras naudas arī varat iztikt. Ja? Protams, ne visās jomās mēs bez skaidras naudas iztiekam. Ja? Līdz ar to jautājums ir, ko tas nozīmē, ja? Kāda dzīve būs nākotnē, ko tas viss beigsies. Ja? Tie galvenie trīs virzītāji spēki šim procesam, proti bezskaidras naudas plašākā lietošanā un līdz ar to skaidras naudas mazākā lietošanā, ir trīs. Jā, pirmais ir tehnoloģijas, kas dar to vienkārši iespējami. Ja? Nākošais ir uzņēmēji un valsts, ja? Kas īstenībā lielā mērā ne tikai mudina, bet atsevišķos gadījumos arī piespiedz, ja? Izbaldot bezskaidru naudu. Un trešais, protams, ir iedzīvotāji tādā veidā, vai viņiem ir vēlme un spēja šo bezskaidro naudu izmantot vien plašāk, līdz ar to skaidrs naudas īpatsvaram mazināties. Un tas jautājums, nu, cik tālu mēs virzamies uz šo, jā, vai vispār būs kaut kāds tāds brīdis, kad skaidrs naudas vairs nebūs. Jā. Mēs paliksim tikai pie bezskaidrs naudas. Jā. Ko tas nozīmē? Jā. Vai tas ir droši? Jā. Kā ar privātumu? Kā galu galā ar rietumu pasaules vērtībā. Jā. Lielais brāvs un viss šāds vietas. Tātad, ko mēs šajā jomā varam gaidīt, tas ir tas, par ko mēs šajā pusotrā stundā runāsim, un galu galā, ko tas nozīmē mums kā valstī, ko tas nozīmē mums kā sabiedrībai, kādas izvēles mums ir jāizdara, ko mēs gribam no šī procesa iegūt, un kā mēs tajā varam varbūt piedalīties. Jā, vai nu kā aktīvi virzītāji, vai kā pasīvi skatītāji. Tie sektori, kas iesaistās šajā, ir ļoti plaši, jā, un līdz ar to arī ļoti plaši cilvēku loks, kas piedalās šodien tajā diskusijā. Sākšu no tālāk galva Denis, manas Latvijas bankas kolēģis, jā, kas ikdienā, ja tā var teikt, ņemās ar šīm lietām. Jā, bez skaidra nav maksājuma sistēmas un tādas lietas. Ieva, jā, noteikti esam redzējuši iepriekš, jā, valsts ieņēma dienestu vadītājs, kas vairāk mums iedos to skatu no valsts puses, jā, kā tas izskatās. Jānis, Stratkom vadītājs, cik tas ir droši, jā, un Vladislavs no Citadelus, kas stāstīs par to, ko tad uzņēmē, jā, ko bankas, ko dažādas maksājumi iestādes privātajā sektorā no šī procesa. Nu, cer iebūt, un ko tad mēs no viņiem varam gaidīt, ja? Pēc būtības, kā viņi mums iemācīs mīlēt Raini, ja? Piespiedīs mums šīs lietas izmantot. Un man blakus Klāvs, sociāla antropologs, kas zina, ko cilvēki grib, ja? Un varbūt arī, ko viņi var. Ja? Līdz ar to tas skats no sabiedrības viedokļa, cik mēs tam esam gatavi, kādās kategorijās mēs domājam, kuri aspekti mums ir svarīgi, kuri aspekti mums nav svarīgi. Es sākšu ar to, ka es lūkšu no sākuma Denisam iedot ļoti īsu ieskatu, apmēram 10 minūtes, attiecībā uz to, kur mēs, kā Latvija, pašlaik esam maksājumu jomā saistībā ar skaidru un bezskaidru naudu. Paldies, Mārtiņš. Gods iesaldīt šo diskusiju šeit. Gandrīz 8 gadus strādāju Latvijas bankā ar bezskaidru naudu. Un droši varu sevi saukt. Par tehnoloģiju evangelistu, un līdz ar to tu piedāvāji arī jums, kiem es to dzirstu, un mums diskusītā, un sākt ar vingrinājumu. Nu, es domāju, ka jūs pastaigājat, kā es esmu nogurušas, kad rokas var roku vingrinājums droši vienu varam uztaisīt. Tad man pirmais jautājums auditorijas, kurš plāno izmantot Facebook naudu? Jautīgi, vai ne sākumā, labi, bet patiešām dzirstot, es varētu piemest... Varbūt neviens vienkārši nezinu, kas es tāds ir. Patiešām dzirstot, es varētu piemest ar to, ka, labi, varbūt ne viss šeit,
varējuši iepirkties, bet noteikti, es domāju, kāds jau noteikti maksājums veids pēdējās pāris dienās. Un tad varbūt pats uz roku tie, kas maksājuši skaidrā naudā, vai pārsvarā maksā skaidrā naudā šeit auditorijā. Un tad es pieņemu attiecīgas rokas būs, kas maksā pārsvarā bez skaidrā naudā. Nu tad, tad pārbaudam to arī uz maniem cipriem. Pirmām kārtām, ko mums saka sabiedrības aptāves, nu sabiedrības aptāves pārliecinoši liecina par to, ka cilvēki dod priekšroku bezskaidrā naudā, es vien vairāk norēķinās bezskaidrā naudā. Ja jūs man teiktu, ka nu ne katrs aptaujātais gribētu atklāt, ka viņš maksā skaidrā naudā, tad man ir vēl viens cipars, kas ir banku statistika, jā, par to, kā mainās maksājumi ieradumi. Un tas cipars liecina, ka vidēji 10% gadā mums ir pieaugums bezskaidrs naudas maksājums. Es pieņēmu arī daudz no mums, nu, kadreiz arī devuši priekšroku retākajām iepirkšanas reizēm veikalā, kas bija tā lielāka iepirkuma, jā, vairāk pretis mēs ar vienu piegājumu mēģinājumu iepirkt, un tagad droši vien skrienot garām varam ieskriet pašapkalpošanas kasi, ļoti ērti var nopiksnot kasi, karti norīkināties. Un jāatzīst arī, ka kārte, norēķina kārte ar bezkontakta tehnoloģiju ir absolūti dominējuši maksājumu instruments bezskaidrā naudā, nu, vairāk par 60% maksājumu pakalpojumu lietotāji atdot priekšroku arī bezkontakta kārte. Un kā tad mums izskatās attiecību uz skaidro naudu? Tik svaigi cipari man gan neesot. Jā, bet nu, pirms vairākiem gadiem Eiropā veiktais pētījums liecināja, ka skaidra nauda, norēķins, iedzīvotāji norēķins Eiropā absolūti dominē. Jā. Un jāsaka, protams, ka tā tendence ir tāda, ka skaidras naudas maksājuma apjoms samazinās, bet nu, ir valstis, kuras diezgan tieši turās. Tās tradīcijas ir ļoti dziļas. Vācija, Austrija ir tās valsts, kurās skaidrs naudas maksājuma īpatsvars ir virs 80% joprojām. Es te speciāli pieliku Zviedriju, mēs vēl pieminēsim vēlāk. Un tā ir tāda valsts, kura ļoti aktīvi virzās bezskaidrs naudas sabiedrības virzienā. Un skaidrs naudas maksājuma īpatsvars tur jau ir 13% pēdējais gadus saglabājas. Jā, kritiski zemes. Jā, un tad ir tā, ka kopsevilkot, mums valstī, kā jau zinu, mums nav tāda apzināta stratēģija tikt vaļā no skaidras naudas. Ja? Tāpēc šī tendence ir diezgan dabiska. Ja? Mēs aizvien vairāk durim priekšroku tam, kas mums ērtāk kā lietotāji. Un ir vairākas, protams, lietas, kas šo tendenci vairāk stimulē. Piemēram, tas, kā maksājuma tehnoloģijas kļūst mobilās. Ja? Mēs visu laiku ņemam līdzi mūsu mobilo tālruni, un līdz ar to tas, kā šajā tālrunī kļūst arī pieejama mūsu norēķina karte, mums dot iespējas samaksāt ar mobilo telefonu. Tad ir, protams, zibmaksājumi, ja? Kaut kas ļoti inovatīvs un nebijis līdz šim, kas mums ļoti strauji attīstās. Nekautrējies atgādināt, ka tie ir Latvijas bankas. Jā, tieši tā. Latvijas bankas atbalsta ļoti strauji attīstās, un es domāju, ka mēs darīsim visu iespējumu, lai jo vairāk attīstās cilvēkiem, kas varbūt tā politiski nevisai orientējas, tad nu, jāatzīst, ka tik populārs maksājuma kārtas ir tomēr nu, Amerikas kompānija nodrošinās maksājuma instruments, un tās nav, tie nav Eiropas norēķini, varētu tā teikt vienkārši, jā. Ja? Mums jādomā par Eiropas suverenitāti maksājumos, īpaši šajā te politiskajā situācijā. Ļoti svarīgi attīstīt savu know-how, savu maksājumu instrumentu, kas ir zibmaksājumi. Ja? Un daudz, es domāju, dzirdējuši par tādu Internet of Things lietu internets, un mūsu sapnis ir tāds, ka kafijas aparāts kadreiz, kad beidzās pupiņas, pats pasūta, nu, līdz ar to mēs varam skaidri iedomāties, ar skaidru naudu nevarēs to izdarīt un apmaksāt šo pasūtību. Nav jau viss tik slikti ar skaidro naudu, bet tad es gribētu varbūt izcelt vienu svarīgu momentu. Mums skaidrā nauda un arī pēdējā laikā privātuma aspekts kļūst par aizvienu aktuālu momentu, ko mums skaidri nav spēj nodrošināt, un ko nespēja nodrošināt, manuprāt, arī bezskaidra nauda.
Un ja mēs tā sākam domāt, kāda šajā digitālajā laikmetā tomēr nodrošina šo privātumu, tad prātā, protams, nāk Bitcoin. Jā, es domāju, ka daudz ir dzirdējuši par Bitcoin, par virtuālu valūtu Bitcoin, nu, kurai viens no pieteikumiem tādiem bija kļūt par digitālo skaidro naudu vai digital cash. Jā, tas ir kaut kas absolūti jauns. Jā, tomēr skaidrā nauda, tomēr digitāla skaidrā nauda. Un arī Zviedrijas iniciatīvas par e-kronu arī iet tieši tajā pašā virzienā. Ja? Nodrošināt centrālās bankas skaidro naudu, kas būtu tomēr digitālā forma atbilst mūsu laika prasībām. Un tas nav pagājis arī mums, Eiropas sistēmas centrālajām bankām, arī mēs piedalāmies kopā ar ECB. Eiropas centrāla banka diskusijās man jau sacina centrālās bankas digitālā. Bet vai ir liels jautājums, vai tāda nauda kādreiz būs, vai skaidrs naudas koncepts mainīsies, un tā būs digitālā skaidra nauda, vai tiks nodrošināt šis privātuma aspekts, šī privātuma īpašuma, kas mums liekas ļoti svarīgi, kas piemīt šobrīd tikai skaidrā nauda. Un zīmēt nākotni, jāsaprot arī tas, ka nu, jau vairāk ir izcinājumi, kur mums parādās mūsu ikdienu ienāk neredzēju maksājumu. Ja kāds izmantojas bolu taksometrus, tad saprot, piesaistot kārti, faktiski tu maksājumi neveic maksājumi, tas notiek automatiski, tad perfekti lietotāja pieredze, ja? Tev nav jādoma par tām lietām, tu vienkārši akceptē to summu vai esam sūdzējies par to summu. Un arī mobīla automātika ir tehnoloģija, kas ļauj auto stāvietas iebraukt, vispār nedomāt par maksāšanu. Ja? Tad mobīlība, kas tam arī nepieciešu maksu ietas. Un tas tehnoloģijas ir vairāk pievērts mūsu dzīvē, mikromaksājumiem, protams, mēs varam domāt par to, mūsu riski ir ļoti ierobežoti, un līdz ar to neapbrīdināt šos risinājumus ar papildus drošību, varbūt, jā, jo tie riski ir naudas apjomi, tomēr, kurus var nozākt, izkrat tādā veidā ir diezgan niecīgi. Un es domāju, tas aizvien vairāk attīstīsies. Amazon Go ir veikuli bez kasēm koncepcija, kur tu vienkārši ieeji, nu, reģistrē savu telefonu un ņem to brīdi, jā, viss notiks automatiski samazināt. Un arī mājās mums pamazām ienāk tie māju asistenti, kuriem mēs varam dot rīkojumus, samaksā piedāvāt un satīt, cik skretis piegādājums mājā. Un tas varētu likties fantastiski, bet tas vēl nav fantastiski, un gribas man noslēgt šo savu ievadu prezentāciju ar tādu pavisam fantastisku domu. Ja jau tehnoloģijas tik stipri ienāk mūsu dzīvē, un mēs aizvien vairāk domājam par to, ka daudzus procesus mākslīgais intelekts varētu veikt daudz precīzāk un efektīvāk par mums, tad varbūt arī kādreiz mēs varētu šo naudas funkciju uzticēt mākslīgajam intelektam un atteikties no naudas, lai mākslīgais intelekts nodrošina to godīgāk resursu sadali uz Zemes un mūsu planētas, jā, un daudz ilgspējīgāk. Tas man mazliet skan pēc komunismu. Bet okay. Paldies, Denis. Tiem cilvēkiem, kas nezin, kas ir Libra, kas ir dzirdējuši par Facebook, es iztūkošu cilvēku valodā. Bez skaidrs naudas īpatsvars pieaug, darīm jomā cilvēku vien vairāk virzās prom no skaidrs naudas darījumiem. Tas ir vienkārši lētāk biznesa pusē, ja? Un tas ir daudzos gadījumos arī krietni ērtāk. Ja? Un tas jautājums ir, cik tālu šis process aizies. Ja, jo tam ir vesela virkne dažāda lieta, kā Denis ļoti uzstām iezīmē, nu, digitāli ir ērti, bet digitāli nozīmē, viss tiek ierakstīts. Ja? Un anonimitātes vairs īsti nav, privātuma vairs īsti nav. Ja? Jautājums arī, kas notiek ar drošību. Ja? Tā kā visas šīs lietas, mēs redzam, ir ļoti, ļoti aktuālas. Bet pirms mēs ejam tālāk pie pārējiem runātājiem, kuriem es došu katram apmēram 5 minūtes, un tad mēs savā starpā parunāsim un arī paprasīsim jums kaut ko. Apskatamies, ko domā cilvēki Rīgas autoostā. Lūdzu, video. Skaidra nav, tikai tā varbūt kaut kādu batoņu nopirkt kioskā un
principā es tikai karti izmantoju. Es pat maku nenāstāju līdzi īstenībā pēdējā laikā. Ir karte, ir skaidra nauda, bet labāk jau skaidra nauda. To es tā kā atsakšos tevis. Vairāk, protams, ar karti, bet ir tas pats autobuss. Ja tu nevar nopirkt biļi 10 minūtes ātrāk, tad vajadzīga skaidra nauda. Tirgu arī iepērcies ir vajadzīga skaidra nauda. Es parasti skaidrā naudā, vienmēr praktiski. Pārsvarā izmantoju ar karti maksāt un bieži arī telefonā pārskaitījumus. Cenšos simulēt karti, skaidrs naudas man pa 10 eiro makā vairāk nav. Un, jebko arī lielāki darījumi vai arī, tas ir liela distance, tad es izvēlos maksāt savu internetu. Skaidru naudu, vairāk naudas iztērējās ar karti nekā es varu redzēt makā, cik es varu atgauties. Man mainījās vairāk, tā kā nāca bezkontakta kartas klāt, un tad es vairāk mainījās un sāk lietot vairāk tieši karti. Tagad ir tā pīkstināšanas, ja pīkstolas kartēm, kas manuprāt ir baigi saīsina procesu maksāšanas, tu vienkārši uzpīkstini. Un pat ja tev jāved uz pinku, tas man liekas daudz ātrāk kā likt iekšā kartī terminālā. Ārtāk norēķināties ar karti, nav tik ilgas rindas pieņems, nepat ja Maksima Rimī pašatkalpošanās kases ātrāk ir norēķināties tādā veidā. Telefonos aplikācijas riktīgi ērti rēķinus nomaksāt, iepriekš aizējiet internetbankā, tagad vienkārši telefonā jau tiek, ka to var izdarīt. Es domāju, ka agri vai vēlu līdz sapulis nonācis un tas man liekas vienkārši nākuši loģiskais solis, lai maksājumu attīstību. Man nevajadzētu tā būt. Ja nebūs vispār, tad būs tev tirgus un būs labākas preces, tikmēr skaidra nauda tik un tā pastāvēs. Es domāju, saņem, bet kāds laicums vēl paies līdz tam, es domāju, jo. Skaidra nauda, tomēr, es domāju, tādi vecāki cilvēki izmanto vēl. Jauniešu vidū, es nezinu, gan mani draugi, gan mēs vairāk tomēr izmantojam kartas. Tas viss iet uz priekšu, tehnoloģijas iet uz priekšu, mums jau kā jāiet līdzi un jāadaptējās. Un tāds mans viedoklis. Nē, mūsu gadiem tas neder. Jo tas ir tik sarežģīti un ne jau visi ir tie vietni, ko viņi ir. Ja jau ir iestrādātas biļetes, neatceros, kurā valstī, bet vilciena biļetes ir čipā, tad es domāju, ka to droši vien, ka jā. Es zinu, ka tagad uz telefonu jau līmē virsū visādas lietiņas, lai varētu tā kā nopīkst no telefonu, lai pēc iespējas ātrāk viss notiek. Es nezinu, jo tālāk ciet jau vispār baisāk iegodīgi. Nē, to gan es negribu. Tas nezinu, visu pasaules uzskaitē, tas nekur jau tagad nekur jau pasniegtas. Tas ir briesmīgi un tādu mēs nepiedzīvosim, ir cerams. Apsakt var jebkurā gadījumā noteikti ir iespējams arī uzvalsti tādā veidā, bet es domāju, ka iespējams elektroniski tas ir drošāk, pat nekā, ja tev naudas nav tīri tikai makā vai arī seifā mājās. Es pat par to arī domājuši un tas liekas loģiski, jo tevi nevar noviltot, bet es vienīgi, tādā līmenī, ka tev varētu nozakt un izmantot kā maksājumu līdzekli, tas tā vienīgi. Bet es domāju, ka ar laiku arī varbūt tas varētu, mēs varētu nākt līdz tam kaut kāds pirks nospiedums vai respidīgi kaut kas, kas ir unikāls cilvēkam, ko nevar noviltot. Kā jūs redzat, cilvēkiem fantāzija strādā, izdomāšu visādas variantus. Tā interesantā lieta, manuprāt, ko mēs redzējām no Denisa rādītāja, ir tas, ka, ja mēs skatāmies Eiropas mērogā, mēs īstenībā esam, diemžēl, izmantojuši nelotisku kārtu diezgan advancēt. Jā, attiecībā uz bezskaidras naudas maksājumu lietošanu, jā, esam krietni tuvāk ziemeļvalstīm, jā, un diezgan īstenībā pārsteidzoši vācieši izmanto maz, jā, ziemeļvalstis arī maz. Klāv, kā tev šķiet? Kā cilvēku pētniekam, kam Latvijas sabiedrība ir gatava, cik tālu viņi ies, ko viņi pieņem, ko nepieņem, kas tur notiek? Jā. Bez Latvijas sabiedrības, tā kā antropologu izpētes lauks ir cilvēki visā pasaulē, visos laikos, ja tad mūs interesē ne tikai Latvijas iedzīvotāji, bet kopumā, līdz ar to es varbūt varu paskatīties ir mazliet plašākā kontekstā. Un runājot par bezskaidras naudas popularitāti vai izmantošanu, Denis rādīja tos procentus, kādi apmēram ir tagad, ko cilvēks apkārt lieto, ja? Bet un pārsvarā mums arī tā liekas, ka
bezskaidras naudas norēķini ir kaut kas tāds absolūti moderns, kaut kas tāds, kas ir ieviesies pēdējā laikā. Kad es jūs lūkšu iedomāties no tā skaļruna, līdz tam skaļrunim, tajā skaļrunī tika nodibināta pirmā pilsēta pirms 10 000 gadiem, un tur esam mēs. Visu laiku līdz šitam te baltajam krēslam, galdiņam apmēram pēdējam, tur, kur sākas, pastāvēja, attīstījās ļoti kompleksas sabiedrības, te kaut kur sāk būvēt piramīdas, šeit bija jau dažādi Ēģipti jau bija nodzīvojis tur pāris tūkstošu gadus, ja? Un tur kaut kur parādās pirmā skaidrā nauda. Es domāju, kā šīs kompleksās sabiedrības darbojās. Viņas darbojās, tur arī bija nauda, bet nebija vēl izgudrotas monētas. Tas viss bija bezskaidrs naudas norēķināt. Tātad mana atbilde uz jautājumu, vai ir iespējama dzīve bez skaidras naudas? Jā, ir, jo 3/4 apmēram no mūsu, nu, varbūt ne 3/4 gluži, ja? Tātad pirmie apmēram 7,5 tūkstoši gadu civilizācija veidojās bezskaidras naudas apstākļos. Un tad tikai parādījās pirmās monētas, grieķi tās izgudroja pie mums tajā pašā laikā, apmēram 7. Gadsimtā pirms mūsu ēras, arī ķīnieši nonāca pie tās pašas idejas un arī izgudroja pirmās monētas. Un uzreiz jau tur sāk domāt par kaut kādām papīra aizvietotājiem. Ja? Bet interesantā kārtā mums liekas, ka tā bija tehnoloģija, tad nauda ir tehnoloģija, savstarpēju norēķina tehnoloģiju, un tas ir pats viena no svarīgākajām tēzēm šodien. Mums varētu likties, ka tā bija tehnoloģija, kam nu vajadzēja tā kā internetam pārņemt visu pasauli pēkšņi un tā kā ugunsgrēkam. Bet izrādās, ka nē, ēģiptieši, babilonieši un citas senās civilizācijas ne pa ko negribējušai barbaru tehnoloģijai pakļauties, kas bija Grieķijā barbari no viņa puses skatoties. Un tikai ēģiptieši pieņēma skaidru naudu tikai tad, kad viņus 4. Gadsimtā pirms mūsu ēras iekaroja barbars Maķedonijas Aleksandrs un pateica tā, jums tagad ir jāsāk lietot nauda, nu, skaidra nauda. Un tikai tad viņi sāk lietot. Tā kā šīs te tehnoloģijas ir lietotas ļoti sen un ļoti daudz. Tur ir jautājums par to, ko tu man jautāji, ja? Ko tad cilvēki grib? Cilvēki grib norēķināties pēc iespējas vienkāršāk, pēc iespējas ātrāk, un to, kas viņiem nodrošina to pēc iespējas vienkāršāk un ātrāko, to tad viņi arī grib. Mans viedoklis, nu, tas jau te bija redzams, ja? Visos tajos gadījumos, kad tas ir ērtāk, izdevīgāk, vienkāršāk vecākai paudzē, tas ir sarežģīti, tāpēc viņi negrib, ja? Visos tajos ērtums nosaka. Bet tur bija galvenā lieta, visu. Ja? Tur bija galvenā lieta, tas bija piemērs, bija arī tāds vērtība jautājums, ka es gribu mēģināt saglabāt arī kaut kādu privātu. Un tas jau galvā arī, teiksim, nu, lielais brālis, ja? Lielais brālis tev vēro, tas gan būs vairāk jautājums jānovēlē, lielais brālis tev vēro, bet opā, kas ir mans lielais brālis, ja? Tur to brāļi var būt ļoti daudz, varbūt tas brālis, kas tev vēro, mēs negribam viņš tev pabalst. Ja? Tā arī šāds lietas, tas arī, protams, teiksim, tas, tā ir arī jautājums, jā. Teiksim, kā cilvēks savas personīgās brīvības tev. Arī Mezopotāmijā, tur, kur viņi lietoja šo bezskaidrs naudu, ja, viņa bija atkarīga no tā, ka tos norēķinus tiem ir liecinieki. Pārējie cilvēki zina, kā tie daži cilvēki ir savstarpēji vienojušies. Ja. Zinām mērā blockchains, jā. Un tagad blockchains ir tas, kas to ļauj visiem padarīt zinām, kas tajā iesaistīt. Ja. Bet vai es pareizi saprotu? Vai es pareizi saprotu? Man jātiek runāt, mēs to gribētu. Ja es pareizi saprotu, tu skaidru naudu definē kā monētas, kā banknotes. Jā, bet protams, kādreiz jau skaidrā nauda bija arī gliemežbāna, jā, kovas varbūt tās. Līdz ar to tas jautājums varbūt tās, to, ko tu pacēli, tas, ka vienkārši skaidrās naudas izpratni par to, kas ir skaidrā nauda, mainās. Nē, tas,
skaidrā nauda, tā kā monētas vai banknotes vai gliemežvāki vienāju, kas ir drīzāk jāuzskata nevis paši par naudu, bet kā nu, tādi žetoni tai īstajai naudai. Un līdz ar to mēs varam teikt, jā, mums ir norēķins kaurīgi gliemežvākos, ja? Bet īstenībā mēs tos gliemežvākus prātā skaitām. Mums viņi ir pēc būtībā tādā vajadzība. Uzskatība par skaidu nav, tomēr arī flešu, ja? Tas ir viena elektroniski ierīts, arī anonīma. Ja? Nē, tā nav skaidu naudu, jo mēs jau flešu nemainām. Ja mēs varam aiziet pie bankomāta piepīkstam, vai tā būs skaidra nauda, vai ne? Vai tev vajag obligāt bankomāta? Nauda, skaidra nauda. Skaidra nauda, es saprotu kaut kādu fizisku vienību, kas tiek apmainīta. Bet ja tā fiziskā vienība, nu, teiksim, sēž, būs kaut kur mājās, atvilknē, vai varbūt jūras dibenā, kā arī tādas ir monētas, ar tie lielie akmenis, būtu viens no viņiem ir nogrimis un tik un tā vietējā dienuģi jūras sāla iedzīvotāji, viņu patur apgrozītā, ja? Skaidrā kauda, ja? Ir it kā tur ir, bet neviens jau viņu nav redzējis. Ja? Neviens pat nezina, vai viņi tur zem jūras dzelnē. Un ja to kā uzticinieks elements ir jautot savu? Nē, nu, protams, tas viss atkarīgs ir ne tikai no uzticinieks. Ok, tā interesantā lieta, kas parādījās, ka nav pēc būtības ir tehnoloģija. Tehnoloģija norēķiniem savstarpējiem, kas ir ērti, ja, cerams lētāk, ja, un arī droši. Ja. Par to, kāda fiziski tā ir, man vēl īsti nav skaidrs, bet cerams, mēs pēc atgriezīsimies vēlāk jautājumos. Ja, pirms mēs ejam tālāk, paldies, Klāva. Ja, es vēl esmu vietniet, ko tā prasīt. Pirms mēs ejam tālāk, pamēģinām uztaisīt aptauju Slido, ja, tiem, kam ir telefoni, ieiet lūdzu telefonos slido.com vai slido.do, ja, hashtag nauda, un tur ir sekojošs jautājums. Ja jūs šito var dabūt gatavu, tad jūs esat ļoti arī prasmīgi izmantot bezskaidrs naudas norēķinus, ja, treniņš ir. Vai pēc 10 gadiem Latvija joprojām lietos skaidro naudu tajā izpratnē, kā mēs to saprotam tagad. Monētas, banknotes. Vai 10 gadu laikā tas vēl būs, vai mēs jau to būsim, nu, teiksim, nolikuši malā un būsim izdomājuši kaut kāds cits veidus. Kas ir ērtāk, lētāk, ātrāk, droši un arī mūsu personīgās intereses kaut kādā veidā arī ievērojuši. Tā mēs redzētu arī kaut kāds rezultāts, būtu 5 izvēles, kur ir, ja, ko mēs domājam. Es varu starp citu papildināt, kad cilvēki domā par nākotni. Skaidrs naudas izmantošana ir gājusi augšā un lejā vēsturē. Tādi mirkļi arī bijuši daudz, gandrīz pilnībā pazūd tas, ko par monētām, ja, skaidra nav. Un tas ir lielā mērā saistīts ar tādu, nu, vispārējo sabiedrības drošības stāvokli. Kaut kādos neskaidros apstākļos var tai, nu, kaut kādai fiziskai vienībai paliek lielāka nozīme, nekā, lai mēs varētu nodrošināt bezskaidras naudas apgrozību, ir vajadzīga droša sistēma. Ok. Jā, tam es gribētu ar piekrist. Tas uzticības elements ir tiešām ļoti svarīgs. Tad, ko mēs redzam, nu tādu galēji, totāli, radikālu viedokļu nav, jā. Izstāsts, ka vienkārši skaidra nauda, jā. Nu, vēl ar vienu nepieciešam, bet tas īpašs mazāks un ir nomācošs pārsvars, jā. Tātad 10 gadu laikā nekas radikāli izskatās nemainīsies. Ok, Vladislav, tev kā Komercbankas pārstāvim, kā maksāt, maksājumu iestādes, nu, teiksim, pakalpojumu sniedzējam. Un es gribētu tev, tas ir mazliet drosmīgi, ja, bet likt, teiksim, kopā ar dažādiem fintekiem, jo bankas galā ir finteki. Un finteka, ka viņam banka funkcijas, līdz ar to tur, kas pārklājās. Kā jūs iemācīsiet mums, mīlēt Rājumu, ja, iespējams pat piespiedīsiet, ko mēs varam gaidīt no privātā sektora, ja, kādi maksājumi izskatīsies tuvākajā nākotnē. Tikai uz strādāju.
Nu, ja mēs paskatāmies vispār nedaudz par to, kas īsti notika, tad mums ļoti labi pastāstīja par to evolūciju, bet tā evolūcija, es domāju, ir mums vēl viens svarīgs elements. Mums dzīvē pirms 10 gadiem ienāca smartphones, un tās nu, viena līnija kopā kārtu, ja es apmēram 70 gadus saku parādījis pirmas kārtas. Cilvēki tās kārtas pieņema tikai tad, kad saka parādīties tehnoloģijas. Laika parādīties bankomāti, saka parādīties termināli, un mēs sākam arvien vairāk izmantot kārtas. Ienāk mobilais telefons, un, nu, protams, tas ir tāds mazais dators, kas sāka izpildīt daudzas funkcijas, attīstās tehnoloģijas, cilvēki sāk maksāt arvien vairāk ar daudziem maksājuma līdzekļiem, sāk parādīties ieradumus. Un attīstoties tam ieradumam maksā savādāk, skaidrā nauda karte, ienāk mobilais telefons, ar kuru var maksāt. Parādās karču, teiksim, pie atsavinājuma. Kartē transformējas kaut kā citā, ko mēs varam viegli nesat līdzi un izmantot. Un es domāju, ka nu, tā evolūcija skaidrā naudai un maksājumiem viņa turpinās. Ja mēs paskatāmies, kā tie ieradumi sāka veidoties cilvēkiem, tad es domāju, ļoti labs piemērs, nu varam paskatīties kaut kas Latvijas piemērā. Bezkontakta kārtes mums parādījās nu jau labu laiku atpakaļ. Visstrāvjāk bezkontakta kārtes sāka pieņemt apgriedienus un cilvēki sāka viņus izmantot tad, kad iedzīvotājiem parādījās iespēja to darīt maksām terminālā. Un līdz nākamajam gadam tad praktiski visiem maksājuma termināliem ir jābūt bezkontakta. Kopš 2017. Gadā cilvēku ieradums maksāt bezkontakti principā audzīs kopš 10% līdz praktiski 50-60%. Tas nozīmē, ka vairāk nekā puse maksājumi šodien notiek pikstiem. Un tas iemesls, kāpēc mēs fiksinām, kāpēc mēs sākam izmantot tos maksājuma veidus, ir nekās cits, ka mēs vēlamies ekonomēt savu laiku. Mums jau patīk atnākt pie tā kā sistēmas nopikstināt un iet tālāk. Un mēs negribam zaudēt laiku tieši tai maksājuma funkcijai. Un tā transformācija, protams, esot tam datoram kabatā, esot tai kartei, transformēties infrastruktūrai attīstoties, rada mums jauno ieradumu. Tas ieradums arī sāk pārtaukt par mobilo telefonu. Kā attīstās mobilas tehnoloģijas, uz to arī var ļoti labi ieskatīties. Ja mēs paskatāmies arī pirms dažiem gadiem, kas bija, tad Latvijā kaut kāds 70% pārvaldīja maksājumi ar internetbanku, un pārējie 30% pārsvarā joprojām bija maksājumi cilvēkiem ejot uz filiāli. Dažu gadu laikā situācija mainās un mums ienāk mobilas lietotājs. Mēs esam par šo visu laiku pieraduši, ka mēs mobilo telefonu varam izdarīt ļoti daudz. Mēs sarakstamies ar draugiem, mēs spējam paskatīties ziņas, mēs ejam ļoti daudzas atšķirīgās aplikācijas. Un šeit parādās arī finanšu iestažu aplikācijas. Un tas finanšu iestažu aplikācijas no tādā vienkārši aplikācijas, par to arī paskatīties savu kontu, aizgāja līdz maksājuma aplikācijas. Šodien apmēram trešdaļa no visiem maksājumiem notiek mobilās lietas. Un tā ir tā transformācija. Tas nozīmē, ka tie 70%, kas ir interneta banka, apmēram ir palikuši, ir daži procenti maksājumi, ka cilvēki joprojām vēlas aiziet uz filiālu un iztērēt savu laiku, bet apmēram trešdaļa no maksājumiem notiek mobilās lietotnes. Kas vēl tam sekmē, ir, protams, tas, kā jau Denis pieminēja, un man ļoti labi atzīmēja, ka ir tās Latvijas bankas iniciatīva un Eiropas centrālās bankas iniciatīva par zibmaksājumu. Tas bija, paldies, vēl patīk. Zibmaksājumu tiešām. Tas ir, es atļaušos papildināt, tas ir industrijas standarts. Jā, virs 90% Latvijas iedzīvotāji var, kas izmanto bankas pakalpojumus, var nu, praktiski tādā veidā norēķināties. Jūs nospiežat to vai ko, un viss jau uzreiz otrā kalā tiek saņemts. Daudzās valstīs tā nav. Jā. Tur tas prasa dienas. Tā kā atsevišķajās jomās tiešām mēs esam kārtīgu soli priekšā. Es domāju, ka jā, mēs runājam par pavisam citu standartu.
Tad, kad mēs ieviesām un pirmās divas bankas, Citadela un Svedbanka, kas pievienojas tam zīmekļiem tīklam, mēs nodrošinājām tikai 11% maksājumiem paša sākuma, tad kopš arī Svedbanka pievienoja šim tīklam vairāk nekā pusi no visiem maksājumiem Latvijas šobrīd noteikti, ka zīmekļiem. Padomājiet, mums vēl kādu laiku atpakaļ bija stereotips, kā paskaitīt naudu kādam cita bankā aizņem vietu. Šobrīd tas ir dažas sekundes. Un es domāju, ka vēl pēc dažiem gadiem, ja jūs pajautāsiet kādam cilvēkam par pārskaitījumu uz citu banku dažu dienu laikā, liksies, kā var par kaut to tādu iedomāties. Jo maksājums taču ir dažu sekundžu maksājums ir jauna norma. Mēs runājam atkal par divām lietām – tehnoloģijas un cilvēku ieradumus. Un tas ir tās divas lietas, par kurām ir jāatcerās, tad domājot par maksājumu vai par jebkuru attīstību. Tad, ko dara bankas? Es domāju, arī bankas ir mainījušās un kopš saprotot, ka tas ir par divām lietām, ir tehnoloģijas un ieradums, bankas tiešām arī spēja fokusēties uz tām divām lietām. Mēs skatāmies uz jaunajiem tehnoloģijiem, kas ir pieejami, tāpēc dažus gadus atpakaļ daudzas bankas sāka domāt par mobilajiem lietotnēm. Un mēģinājām, teiksim, daudzus pakalpojumus padarīt arvien ērtākus klientiem. Šodien mobilajā lietotnē mēs varam ne tikai veikt maksājumu, apskatīties konta atlikumu, mēs redzam, ka ar mobilo lietotnē mēs varam maksāt jau pie maksājuma termināļiem. Sāk parādīties arī vieglie kreditēšanas produkti, kas arī atnāk uz mobilajām lietotnēm, kur tas aizdevums ir iespējams dažu sekundžu laika, laužot stereotipus par to, ka banka visas lietas notiek dažas dienas. Un, protams, otra lieta, tās inovācijas ir jāspēj pieņemt iedzīvotājiem. Un bankas līdzīgi kā arī fintech kompānijas sāk radīt jaunas produktus kopā ar klientiem. Praktiski jebkurai mūsdienīgai bankai šodien lielākā daļa no produktiem top kopā ar klientiem. Un mēs skatāmies pēc klientu ieradumiem, mēs vērtējam kopā ar klientiem jaunas tehnoloģijas, mēs mēģinām saprast, kas tad tiešām ir vēl nepieciešams klientam, lai atvieglot klienta pieredze. Un radam tas jaunas lietas. Gala rezultātā klienti ekonomē laiku un šāda veida gan atraks pie pieņem jaunas tehnoloģijas. Paldies! Pēc būtības prasiet vai lūdziet un jums taps dots. Ja? Tā kā piedalieties šajā procesā un līdz ar to tas, protams, nav. Tā nav vienvirziena iela. Tās ir divas plūsmas. Vienas ir no pakalpojumu sniedzēja puses. Daudzos gadījumos tas vienkārši ir lētāk, vai ne? Vai teiksim, nu, vai tas ir neizbēgami? Es domāju, tas ir neizbēgami, un no otras puses mums visiem patīk par pakalpojumu maksāt mazāk. Un lai mēs varētu maksāt mazāk, un tajā paša laika darīt viņu ātrāk, nu, mēs arī nonākam līdz jaunas. Tas pēc būtības neizbēgami. Ja klients to grib, tad tā ir sacensība par to, vienkārši kurš to labāk var sniegt. Savā ziņā, jā. Tad man viens mazs jautājums ir, raugoties 5 gadu nākotnē, vai banka Citadele jau ir iepirkusi to zemāku čipus. Tik tālu jūs vēl nedomājat, ne? Es domāju, ka attīstoties tehnoloģijām, kur ir par pamatu biometrija, tie zemātas čipi mums nebūs nepieciešami. Ieva, paldies, Lecu. Ieva, nu, tas ir tavā mausīm kā medus, vai ne? Tev kā skaista mūzika, kā salts medus, jo valsts ieņēmuma dienas, taču viņam patīk, ka viss ir redzams, ja? Visi ir pierakstīti, ja? Ēna ekonomika digitālajos maksājumos, nu, nav, ja? Vai no valsts puses skatoties? Šis ir pilnībā atbalstāms pasākums, pirmā lieta. Otra lieta, vai mēs esam tam gatavi? Proti, vai kladītis jau ir pazudušas, vai ar vienu, nu, teiksim, noreidinās elektroniski, bet pieraksts kladītē? Jā, paldies par jautājumu. Es gribētu teikt, ka sākšu ar morāli un par privātumu. Tas, kas tik sākotēji mās par to, ka mēs gribam privātumu. Un, ja mēs skatāmies uz Zviedriju, ja, kur ir tikai 13% skaidra naudas, var pateikt, ka privātums nenozīmē izvairīties no vai vest negodīgu dzīvesveidu. Un tā varbūt ir viena no lietām, kas mums visiem ir jāsaprot. Privātums tas nav, ka es noslēpju savu nelikumīgo darbību.
Un šajā gadījumā, tas, ko teica Mārtiņš, es uzreiz padomāju vien citu lietu. Šogad mēs atmaksājam jau par ienākumu deklarācijām 100 miljonus. Es iedomājos tādus gadus, cik atpakaļ, un es man tāds kasas lodziņš, pie kura atnāk 500 miljonus Latvijas iedzīvotāju, un es katram atskaitu to naudu. Cilvēks smaidis, skaidrs, ka no vienam prātā neienāk vairāk, ka tā varētu būt, ka tur man būtu tas lodziņš. Tas nozīmē, ka šo etapu mēs esam pārnogājuši. Nākošais, mēs šobrīd, ko es arī saku kolēģiem un klientiem, ja mēs vēlamies kredītu vēsturi, ja mēs vēlamies iegūt kredītu bankā, saņemot naudu skaidrā un esot viņu mājās un liekot burkā nekad dzīvē. Nebūs mašīna, nebūs māja, nebūs studiju kredīts, jo mēs visi esam, lai vai cik tas būtu briesmīgi, atkarīgi no savas kredītu vēstures. Skaidra nauda neveido kredītu vēsturi. Tā rezultātā mēs iegūstam vienu atbildi un tā ir, jā, mēs ejam uz to, ka jā, mēs lielā mērā esam fintech un banku varā, jo mums tā naudiņa būs nepieciešama, cerēsim, mēs nenogādām citās varās. Un es redzu, ka mēs neizbēgam, ja mūs šos pakalpojums piedāvās, mēs uz viņiem arī iesim, jo mums viņiem nepieciešama. Nākošais, diemžēl, Latvija jau kādu gadu dzīvo tajā saucamā manīgo gaismā un apstarojumā. Un kāpēc mēs tur esam? Arī dēļ skaidrās naudas. Ja miljoniem ienāk Latvijā skaidrs naudas, teiksim, reāli nezināmas izcelsmes skaidrs naudas, mēs esam nonākuši starptautiskā intereses dekuma tā diešdaļ tā un tīri no... Un tas ietekmē ne tikai katru no mums, jā, ja mēs iekļūsim palēkajā sarakstā, tas visdrīzāk ietekmēs katru no mums. Kā rezultātā atkal ir jautājums, vai mums ir vajadzīga šī skaidrā nauda vai nē, jo šobrīd es varu apgalvot, ka mūsu sadarbība ar kredītu iestādēm ir ļoti laba, un tos, kas godīgi maksā nodokļus un neveic nelikumīgas darbības, nekādā veidā tas neskat. Ja cilvēkam ir ko slēpt, tad es varu teikt, ka no šajā sadarbības rezultātā mēs tāpat to uzzināsim. Un tādēļ, ja mēs runājam par šiem ierobežojumiem, kas jau tagad ir skaidrai naudai, es vienmēr saku, vai mēs pazīstam daudzus cilvēkus, kuram ir skaidrā naudā 10 000, kuriem čemodāniņā vai plasmas maiciņā viņš iet apkārt pa Latviju. Es drīkst pielikt par šitā klāt. Tas man vienmēr izbrāsīs, es neteikšu sajūsu, bet tādu zinām neizpratni. Piemēram, amatpersonu deklarācijās, kur ir tie milzīgie skaidrs naudas uzkrājumi, nu tāpēc būtības ir adrešu grāmatu bandīšana. Ja? Jūs zini, kur cilvēks dzīvo, un jūs zini, cik naudas viņām it kā mājās ir. Ja? Tā kā, nu, tas arī nav īpaši droši. Nē, nu, pats par sevi, ka tas nav droši, bet arī, ja mēs pērkam dzīvo, tagad ir aizliegts skaidrs naudas maksājumu, iegādājoties nekustāmo īpašumu. Es personīgi nepazīstu daudz cilvēkus, kas pat vienas tam dzīvo, ka varētu nopirkt bez kredīta. Tad skaidrs ir viens, ka tai maisiņā tā nauda nebūs. Atgriežos pie tā, ka tā būs ja nauda bez skaidra nauda, un visdrīzāk, ja viņa būs skaidra, tad viņa varētu būt ir netīra. Jo tie cilvēki, kas ieveda šos 2 miljonus, ko mēs šobrīd esam uz robežas izņēmuši, nu viņiem visdrīzāk būs problēmas, izskaitot, kur tā nauda ir radusies, jo atkal maisiņš ar 100 000, tomēr liek uzdot jautājumus, kur cilvēks reāli var iegūt šādus līdzekļus. Tāpēc es vairāk domāju, ka bezskaidra nauda un laba komercbanka uzraudzība dod mums iespēju attīrīties, kļūt par daudz tīrākiem. Protams, tajā brīdī, ka nebūs vairs tās naudas aplūkšņu algām skaidrās, būs vajadzīgs laiks, lai uzņēmumu pārkārtotu savus biznesa modeļus, bet es esmu gadrīz pārliecināta, ka tā diena mūs sagaidīs, jo tā skaidrā nauda kļūs tik dārga, ka viņa varēs konkrēt ar sociālās apdrošināšanas iemaksu likmi. Un tā būs tā diena, kad mēs arī pie tā sēnu ekonomiskais, ka man ir sapnis, ka es vienu dienu atnākšu un būs 15%. Un es ticu, ka tas būs un skaidrs nauda ierobežojumu mums tuvināšanu. Pēc būtības, ko es redzu, tu iezīmēji ļoti, manuprāt, uzskatām, un es teiktu, arī sociāli atbildīgi, arī, nu, nevēl cilvēki pirmdienā, kad ir darbdiena, jā, teiksim, brauc šādiem pasākumiem, līdz ar to viņi ir kaut kādā veidā interesējušies par šīm lietām, un tā sociāla atbildība tur ir, jā, līdz ar to skaidra nauda, varbūt pēc būtības, nu, nav nekas slikts, bet
ja tā tiek izmantota, lai izvairītos no nodokļu maksāšanas, nu tad tas stāsts ir pavisam cits. Ne? To mēs viennozīmīgi negribam pieļaut, jo tā, nu tā vienkāršot sakotāja dzīvošana uz citu rēķina, kas rada veselu virkni risku, mums ekonomikai kopumā nevajag. Un tevis pieminētais manivola risks, nu priekš kā. Jā, es tikai varu piekrist Mārtiņam, un es gribu teikt arī to, ka tas, ko savukārt Mārtiņš teica vienā intervijā, ka ēnu ekonomika kavē vispār mūsu attīstību. Un tad mēs, atgriežoties atkal, ka ēnu ekonomikas dzinums ir un paliek šī skaidrā nauda, jo caur kredīti iestādēm izgriezt to vairs nevar, tad mēs iegūstam divus pozitīvus rezultātus. Mazinam ēnu ekonomiku, attīstam tehnoloģijas un uzlabojam savu kredītu vēsturi. Paldies! Un pie vārdu vēl nav ticis Jānis, lai viņš visu laiku trinās. Es domāju, viņam jau no pirmā vārda bija, kas sakāms. Ko tu visu to domā? Nu, ziniet, es pastāstīšu ļoti ērtu un vieglu veidu, kā maksā. Ķīnā tagad tiek attīstīta lielveikala, kur vienīgais, kas vajadzīgs, lai samaksātu par preci, ir jūsu seju. Pieeja ar savu seju, parāda preci, tu esi samaksājis. Šausmīgi ērti, vai ne? Vienmēr līdz tas maciņš, ja? Visur, kur tu ej, tu nevari aizmirst. Cerams, ka neviens nevar nozakt. Padomājiet par citām lietām, kas nāk ar šo. Tas nozīmē, ja var ar seju samaksāt, tad arī jebkurā vietā, visās citās vietās, kur jūsu seju ir parādījusies, kāds ir iespējams piefiksējis to, kur jūs esat, ko jūs darat un tā tālāk. Un tā vieta, kur tas notiek, kur šīs te ļoti straujā attīstība, Ķīna, man liekas arī liek padomāt, kāpēc Ķīna tik ļoti un labprāt investē šajā visā, kamēr valsts kā Ziemeļvalsts ir kā ļoti tehnoloģiski attīstīts, tais pauzes vai vajag? Un šeit es gribētu teikt, jā, protams, es piekrītu, tā tehnoloģija atnesīs to, ka tā lietošana būs ārkārtīgi viegli, un principā beigās mūsu ķermenis būs maksāšanas līdzeklis. Vai nu seja, vai vienā, vai otrā veidā, tas ir tas, ko jau šobrīd tehnoloģija dod iespēju. Un, protams, to tā ir. Bet vai mēs saprotam, kas ir tā cena? Jo tad, kad mēs šo tādā veidā sākam darīt, tā visa informācija kaut kur paliek digitālā formā ir. Viņi pastāv, un viņi var vākt. Un tāpēc es domāju, ka principā tas pirmais jautājums ir, jā, protams, mēs nonāksim kaut kādu pārskatāmā nākotnē pie dzīves, kad principā skaidri nav gandrīz būs izdrūs. Otrs jautājums, manuprāt, ir, vai vajag mums to veicināt, vai mums vajag to bremzēt? Un tā jautājuma atbilde ir saistīta ar to, vai mēs varam radīt apstākļus, ka šajā bezskaidras naudas vidē mūsu privātu un mūsu individuālās drošības tiek reglamentētas. Šobrīd es to neredzu. Jo principā, par ko mums jādomā? Mums jādomā par to, ka visu, ko mēs darām digitālā vidē, it īpaši ar naudu, kaut kur paliek. Un labi, tehnoloģija pārzinātāji, paņemot, piemēram, pašus datu druskus, uztaisa tādus lielus, dziļus profilus par mums kā patērētājiem. Tu redzot to, tu redzi, nu viņi zina vairāk par jums nekā jūs paši par to zina. Un ja jums kādam šīs zināšanas ir, tad panāk to, ka jūs, piemēram, nopērtu to preci, nevis šito, paņemat šito kredītu, nevis šito, ja biedzīt jūs tādā kredītu, tā teikt, labi, ritenī tiešām paliek ļoti vietu. Jo, ziniet, diemžēl, mēs neesam racionāli šajos lēmumos, mēs esam emocionāli, mēs esam instinktīvi. Un saliekot kopā trīs tehnoloģijas, tas ir lielie dati, teiksim, neirozināt un kognitīvā zinātne un mākslīgo intelektu, principā mēs nonākam tajā punktā, ka izmantojot šo te visu datu kopumu, mēs varam principā pārvaldīt cilvēku lēmumus. Un šeit mums nesen bija konferences, kur bija viens Ķīnas disidents, kurš dzīvā Pekinā, un viņš, nu, principā, ikdienā sajūt šo te sajūtu, kā ir dzīvot valstī, kas ļoti dzenās uz priekšu uz tehnoloģijām, principā visu laiku viņas izmanto, lai kontrolētu cilvēku rīcību. Esat dzirdējuši pie Ķīnas to sociālo reitingu sistēmu. Tad katru lietu, ko cilvēks izdara, viņam uzreiz tiek pielikts plus, mīnus, un jau vairāk plus, nu tu var visu kaut ko, ja tev mīnus, tu varbūt vilcēt biļeti. Ja? Vai, un viņš teica,
ka lielie dati, tas ir tā kā gredzena pavēlnīkā. Pavēlnīkā tas varas gredzens. Ka viņam ir tāda vara, ka kurš pieskarās viņam. Viņam, nu, tā kā viss savus. Un, manuprāt, šī ir tā lielais izaicinājums, ejot šajā visā virzienā, ir, lai mēs varam radīt mehānismus, kas ļauj mums nodrošināties, ka mūsu, teiksim, demokrātijas un citos apstākļos šī vara netiek izmantota neliederīgi, un viņa nepiek pārkāpt, mums nezinot. Jo, diemžēl, es redzu, ka tā tehnoloģija arvien tuvāk nonāk... Nelietderīgi vai nelietīgi? Gan nelietderīgi, gan nelietīgi. Un es redzu, ka tā tehnoloģija arvien vairāk un vairāk pietuvojas tam punktam, ka mūsu paša brīvā griba būs zem liela jautājuma. Un, protams, šie dati, kas nāk no šīm digitālām mūsu, teiksim, naudas un finanšu transakcijām, ir ļoti interesanti un vērtīgi šādi te moduļu radīšanā. Viņi nav vienīgi, godīgi sakot, varbūt pat bez viņiem var iztikt grūtāk, bet ja viņi ir, tad ir ļoti noteikti. Un, manuprāt, tas ir tas lielais izaicinājums, kā mēs kā sabiedrības radam šos moduļus, veidojam tehnoloģijas, izmantojam mēs, vienlaicīgi nesagraujot šo pašpamatu principu, mums īstībā tie lēmumi, ko mēs pieņemam, ir mūsu lēmumi, nevis kāds viņus tur iedēstīs. Un, ja jūs domājat, ka tas nav iespējams, tieši, nu, mēs esam eksperimentējuši, diemžēl ir diezgan bēdīga situācija. Mēs esam ļoti manipulējami pie tīpaši šajās vietās. Un tāpēc es gribētu teikt, manuprāt, ka mēs nonāksim pie bezskaidras naudas. Nē, es droši, vai mums ir tas jāveicina. Ir plusi un ir mīnusi tajā visā, bet pats būtiskākais ir radīt sistēmu, kā šo visu nevar izmantot nelietīgi un nelietīgi. Vai izmantot šo varu, kas kādam mums pieeja. Tā var būs daudz lielāka nekā, nu, mēs tā tradicionāli esam pieeduši, kādam ir. Tā, lai tas nesagrāvu šo sabiedrības vispār spēju normāli funkcionēt. Jāni, tu jau to sarunu paplašināji daudz plašāk, jo mēs runājam par naudu, skaidru vai bezskaidru, bet pat tiem cilvēkiem, kuri teiktu, pat mūsdienās, ja, šeit varbūt ir kāds, kurš saka, es nekad nevienu maksājumu neveicu bezskaidras naudas veidā, pat par viņiem ir šie te lielie dati, kuri, respektīvi, tā lielo datu atkarība vai tā pakļautība šiem lielajiem datiem un tam, ka kāds par tevi zinās pilnīgi visu, nav atkarīgi no tā, vai mēs lietosim skaidru vai bezskaidru naudu, jo tie dati jau tā pat tiek savā. Nu, man vienmēr ir cerība, ka kādam Jurim Dundaks mežos joprojām nav tāds liels portfels ar lieliem datiem, uz kuriem viņi var nomanipulēt. Nē, es piekrītu, es speciāli šo paplašināju. Bet naudas elements, protams, ir ļoti, ļoti, teiksim, sulīga daļa šajā lielo datu platformā. Bet tas risinājums nevar, manuprāt, nu tikai attiecībā uz naudu vienu. Es domāju, nu jūs visi esat pamanījuši jo jauno datu regulu, un katru reizi, kad jūs gribat tikt pie kaut kāda raksta, jūs papras, nu mēs jūs datus izmantosim godīgi, vai jūs gribat piekrīt, tad nepiekrīt. Vai kāds ir nokrikšķinājis? Nē. Vai... Nevar jau nokrikšķināt. Un meticis pie, nē, nu kā, noklišķi, nē, nelas rakst. Ir vietas, nu tā. Lielākā daļa vienkārši noklišķina, jā. Un tad jau, nu, tur vienā vai otrā vai trešā veidā, tie dati aiziet, padomājiet, jums mobilie tālruņi visiem, jā. Jūs taču lādējat aplikācijas, vai ne? Jūs maksājat par tālu vai nemaksājat? Jūs lasat, kas tur rakstīts, ko ar tiem datiem izdarīs, vai ne? Es pēc tam nopirkšu no kā. Visi jūs dzīvzināšu. Tieši tas pats, teiksim, Wi-Fi pieslēgumu un viss, kas pārējais, jā. Nu, nevelti, liels paldies, jā, nevelti, mēs atstājam Jānus beigām, jā, mēs iezīmējam it kā to tuvāko, jā, apkārtni, runājot par naudu, jā. Bet, protams, neizbēgam, tas ir saistīts ar krietni, krietni plašākām vietām, jā. Kaut galā tas saistīts ar vērtībām, pilsoniskām brīvībām, ar to, kādu mēs gribam vidi, kurā dzīvot un ko mēs gribam, nu, vai ir risks nokļūt lielā brāļa pilnīgā pārraudzībā, ja, vai mēs to kaut kā mazinām. Tajā pašā laikā, kā es sākotnēji arī minēju, bez naudas laikam tomēr nevien šajā sabiedrībā nevar. Un ja tā nauda ir tiešām ļoti, ļoti lielā jomā bezskaidra, ja, tad šie riski visi parādās.
Ok, varbūt tās pirmajās sējām, tur jau daži jautājumi, cik es saprotu, ir. Varbūt tās kādam vēl līdz nokomentējams ir kolēģi teiktais. Es gribu vienu lietu piebilst, ja mēs sākam runāt par datu drošību un par klikšķināšu uz websaitēm. Es domāju, ka finanšu sektorā nāk viena citā liela klikšķināšana. Es domāju, ka Denis, Eiropas banka par to ir diezgan daudz iesaistīta. Tā ir maksājumā direktīvā numurs 2 un vairākas finanšu iestādes jau pēdējās nedēļas ir anoncējuši, ka drīz varēs piekļūt arī saviem kontiem citas bankas. Un man liekas, ir viena lieta, ir jāsaprot, ka par to drošību, es domāju, finanšu iestādēs ir domājuši diezgan daudz un daudz ieguldījuši, lai tā drošība ir, bet ko tad tā direktīva nozīmē mums visiem? Ka principā tā, piekristot kaut kādā nezināmā aplikācijā iespēja piekļūt pie sava konta, mēs atversim vienu citu tādu Pandoras sodīti, ka īstenībā caur to aplikāciju mobīlo mēs varēsim darīt transakcijas ar savu kontu. Un tas ir arī tas nākamais solis attīstība, kad principā finanšu transakcijas ar jūsu banku kontiem sāks iziet no bankas kontiem. Es domāju, ka tuvākā laikā mēs ļoti daudz runāsim par datu drošību un par to, kādus digitālos riskus mums atnes tas jaunais laikmets. Un tas tiešām ir lieta, par kuru būs jārunā. Katram cilvēkam būs jāapzinās, kādi riski ir ar to, kā mēs ļaujam saviem finanšu kontiem piekļūt caur finanšu, teiksim, un nefinanšu lietotni. Un tas būs tāds atvērts jautājums diskusijai, bet no atceramies vienmēr, ka tā datu drošība un spēja mums saglabāt savus datus ir ļoti nozīmīgs moments. Un tas ir līdzīgi, ka mēs spējam, nedodam nevienam piekļuvu savam internetbankam, nedodam piekļuvas saviem pinkodiem kārtei. Tas nozīmē, ka arī mums vajadzēs ļoti dzīvi domāt, kā un kur mēs dodam piekļuvu saviem kontiem. Paldies. Vēl viena lieta, kas ieskanējās, ja mums ir jautājumi, mēs vairāk atvaram pieskaties, pēc būtības nav ir arī ģeopolitisks ietekmes. Ja? Gan informācija, gan nauda, ja? Un mūsu nauda ir eiro. Ja? Un tad, protams, arī jautājums, vai mums vajag, piemēram, e-eiro, digitālo eiro. Mazliet jau Denis tam pieskārās, ja? Centrālo banku digitālo naudu. Tas arī ir kritiski svarīgi, jo monetāro politiku var iznaut tikai, ka tev ir sava nauda. Ja, ja nauda. Ja naudu rada, piemēram, kāds privāts uzņēmums, ja? Kā mēs varam zināt, kā viņš rīkosies krīzes situācijā, kā nepieciešams ekonomika paustīt. Ja? Martin, cik daudz no eiro pašlaik ir skaidrā nauda procentuāli? Vai vajadzīgs ir eiro? Ok, šādā veidā to nevar izmērīt, tāpēc, ka es, nu, tur mēs nevaram detaļās, ja? Ir centrālās bankas nauda. Ja? Un ir komercbanku radītā nauda, tas pats eiro, bet ar multiplikātoru uz pa virsu tai centrālās bankas nauda. Ja? Līdz ar to teiksim, tas šajā sistēmā tas svarīgais ir tas, ka par bāzi kalpo centrālās bankas nauda. Ja? Eiropas centrālās bankas nauda, Latvijas bankas nauda, visu centrālo banku radītā nauda, kas ir Eiropas centrālo banku sistēmā. Ja? Armī? Jā, tur ir gan papīra, gan digitāla, jā, teiksim, tāda nauda arī, protams. Ok, jautājumi. Tur bija pirmais jautājums, mums ir tas mētājumais kubiņš, jā, celiet roku, mēģinat noķert, jā, un tad jums būs iespēja uzdot jautājumus. Jā, lūdzu. Jā, man ir pirmais, tā kā, nedaudz sašutums par to, ka jūs teicāt, ka tas ir lēts. Tātad es esmu pietiekami sena, bet tas nenozīmē, ka es nemāku lietot tehnoloģijas, taču tad, kad es sāku lietot banku, tad man katru gadu beigās iekrita 2% par to, ka banka pie bankas stāv mana nauda. Tas bija bez visa tā, ka tur bija kaut kāds īpašais nauda, vienkārši mana nauda. Šobrīd nekā tāda vairs nav, un banka man vairs nepārtrauks par kaut ko grib iekasēt. Man šajā visā lietā uztrauc tas, ka ja mūsu vidi piespiedīs, es vairs nedrīkstēšu lietot šo te skaidro naudu, tad kurš par to maksās. Tāds faktiski vidi būs, tā kā, nu, es teiktu, labs bankas sadarbības partneris un būs nodrošinājis bankām klientus. Nu, varbūt tieši tāpēc jums ir tik daudz šo klientu, ka mums ir ļoti slikti matemātikas rezultāti, eksāmenis. Cilvēki neprot elementārs procentu rēķinus.
Jā, lūdzu, kurš atbild? Kam tas jautājums ir adresēts? Sāksim varbūt ar to, ka nu, šeit daļa jautājums tāls starp bankam un centrabankam. Ja mēs saprotam, ka pēc tie procenti izzuda, tas saistīts ar kopējo monetāro politiku, jo, kā mēs zinām, tad šobrīd jebkura nauda nu, viņa maksā ar minus zīmes. Jūs vēl nezināt visu stāstu īstenībā, vainīgi esam laikam mēs centrālajā bankā, jo ja jūs turat naudu pie Vladislava, viņš jums maksā nulīti, bet ja viņš tur naudu centrālajā bankā, viņš par to maksā. Ja? Līdz ar to, tā problēma pašreizajā situācijā ir, ka likmes ir vienkārši negatīvas. Ja? Komercbanks, lai turētu savu lieko naudu vai brīvo naudu, precīzāk sakot, centrālajā bankā viņš maksā 0,4%. Pēc būtības par to, ka ir tāda iespēja naudiņu turēt pie mums, viņi maksā. Jums pa laimi vēl nav jāmaksā piešā veidā. Ja? Bet tā nav normāla situācija. Tā nav normāla. Es domāju, ka es šeit piebilstīšu. Nu, jā, tā kā Mārtiņš teica, citas valstis, gan uzņēmumi, gan privāti personas arī maksā pie noteiktiem atlikumiem. Un tas nav gadījums attiecība uz Latviju, Baltiju. Bet viena lieta, ko gribētos piebilst, atbildot varbūt uz šo jautājumu vēl nedaudz plašāk. Ja mēs paskatāmies uz krīzes periodu, kad mums ir notikusi tā krīze un ekonomika ir kritusies, un tad centrabankas iegāja un mēģināja to ekonomiku nostimulēt, lai tas kritiens nav vēl tālāk. Saprotam, ka īstenībā tam kritieniem vajadzēja būt apmēram vēl trīs reizes. Un tad mēs sākām ar monetāram politikam to situāciju stimulēt, lai atgriezt to piedzību. Un tas kaut ko maksāja. Un tas maksāja finanšu sistēmai un centrabankam. Mainot to monetāro politiku, protams, mēs mēģinājām ar citiem rīkiem mainīt naudas vērtību ilgākā laika posmā. Bet es ir iespēja atbildēt līdz ar to. Man liekas, tas ir svarīgi, ka cena ir gan skaidrai naudai, gan bezskaidrai naudai. Jūs teicāt, ka jūs turat bankā bezskaidru naudu un jums par to neko nemaksā? Un skaidrums, tāpēc viņam vairs procentu likums ir docents. Bet ja jūs turat skaidru naudu pie sevis, tas jau nenozīmē, ka jums tas arī neko nemaksā. Latvijā vidēja inflācija katru gadu ir 2,5-3%. Pēc būtības, ja jūs to naudiņu turat mājās, jā, burkā vai jebkur, tas nozīmē, ka gada laikā pirktspēja vidēja, nu tā 2,5-3% no tās naudas vērtības tā kā nodak. Jā? Nu, iespējams, bet tur... Jā. Nu, jautājums, jo jūs runājat par savu nādu un par kredītu. Vēl jāpiebilst arī tas, ka skaidri naudi arī nav brīvi, ja nerodas kaut kur no zila gaisa. Kāds jau par to samaksā? Un te gan jautājums ir par to, kam mēs maksājam par to, ka mums tā nauda kā tehnoloģija ir pieejama, jo ar skaidru naudu mēs par to samaksājam ar saviem nodokļiem, kamēr bez skaidras naudas norēķinos ir iesaistītas daudzas komerces sabiedrības, kuras no mums kaut kāds pišķi paņem. Un tas ir labs jautājums, iespējams arī nākotnes politikas veidošanā, vai tas ir pareizi, ka ja mēs visa kā sabiedrība pārējiem uz bezskaidrs naudas norēķiniem, vai mums būtu jāmaksā komerces sabiedrībā par šīs naudas izmantošanu, vai arī tam būtu jābūt jautājumam, ko nosec kopīgi sabiedrību un nodokļu maksātāju naudas kopīgi, un līdz ar to samazina izdevumus iespējas. Jā, gribētu teikt, ka visu, ko mēs darīsim kopīgi, jā, apmaksās kāds, kurš maksā nodokļus. Un tad ir jautājums, kur mēs virzīsim to naudu, lai apmaksātu to šo pakalpojumu vai izmaksās ko tā malga. Tas vienmēr būs tas tās. Es vienkārši jau teiktu, es varētu uzdot Mārtiņam provokatīvu jautājumu, jo man ikam brīdī pamostas finansists. Jā, ka ir bijuši dažādi cikli, ir bijuši dārga nauda, ir bijusi lēta nauda. Šobrīd skaidrā tai naudai, ko mēs turam bankās, viņas ir daudz, un viņai nav vērtības. Nu, viņai ir zema vērtība. Jā, tas mēs atbildam. Vērtība ir, ja nav jā. Vērtības lūdzu. Jā. Jā. Es domāju, ka gribētāji ļoti daudz. Jā, bet
Katrā gadījumā par viņu maksā maz, tāpēc, ka viņas ir daudz. Jautājums, vai mēs atgriezīsimies pie pozitīvām likmēm, varbūt tas kundzē būs daudz nodrīgāk, es vai ceru, mēs atgriezīsimies? Es ceru, bet diemžēl tas būs tikai pēc nākšās recesijas, ja, tas tā īsti atbildes jautājums. Jo pašreizā situācija nav normāla, ekonomika jāsapremzēs, tur bezdarbumi jāaug, un tad tur kaut kas var atgriezties tādās saprotamākās kategorijās. Ja. Ok, nākošais jautājums bija kaut kur, jā. Ok, ir jau. Ātris jautājums, jums statistika un datu par fintech izmantošanu Latvijā ir pieaugums vai, teiksim, samarot ļoti atmācēt valsts, izmanto daudz kārtas, zīmmaksājums un tā tālāk, bet kāda ir šobrīd statistika Monzo, Revolut un pārējo lietošanā, jo tās ir kārtas, kurās nav jāmaksā šie te procenti, kas šobrīd piedāvā kredītu saistības, pilnīgi cita sfēra. Otrakārt, man ir ātris jautājums par blockchain. Tomēr tā ir paralēla maksāšanas sistēma, kas nepaļaujas uz valsti kā fiduciāri. Tātad tas ir paralēls privāta persona ar privātu personu. Var mainīt naudu uzticoties, ka šai naudai ir vērtība. Tātad mēs pilnīgi mainām, kā darbojas nauda sabiedrībā un kāda ir valsts un centrālās bankas nozīme. Un man būtu interesanti dzirdēt, kā mēs redzam šo attīstību šeit un kāda ir valsts loma, kāda ir banku loma. Visā šajā sezonā. Jā, dzīves, ka visi tie risinājumi, ko jūs minējāt, un Revolutai skaita, viņi nav Latvijā. Jā. Faktiski tie, kas lieto Revolut, lieto Lielbritānija licencētas kompānijas pakalpojumus, mēs kā Latvijas banka nevaram piespiest Revolut sniegt mums datus. Un arī jautājums, varbūt valstīm dienas saņem šos datus, bet nu, cik mums ir zināms, bet attiecīgi uz šādu pakalpojumu sniegšanu uzraudzību un datu vākšanu, attiecīgi valsts ir arī atbildīgi uzraudzības iestādi tajā. Kvalitatīvi varētu teikt, ka Revolut kārtas diezgan populāras pie mums, es domāju, tā populārtāte varētu vēl vairoties, nu, ņemot vērā viņu nu, inovatīvas spiejas un iniciatīvas, piemēram, tas, kas bija izziņots šonedēļ, ka Latvija ienāk Apple Pay un Revolut ir viena no tām redzējām kartēm, ko vēl Apple Pay, attiecīgi iPhone lietotāji piesiet šim risinājumam. Tas par fintekiem. Kopumā fintekiem mums Latvijā maksājumi fintekiem attīstās salīdzinoši vāji, un šī tāda spēcīga sapredzēšanas, kā reiz vērojam pēdējos gadus, kontekstā ar naudas atrozgāšanas problēmām un kontekstā ar manīvā zinājumā. Un attiecībā uz alternatīvajiem finanšu sistēmām, kāda ir Bitcoin virtuāla valūta, kāds cits, bet tiešām tās ir... Nesauksim par valūtu, sauksim par finanšu aktīvu. Jo valūta ir tomēr ļoti specifisks, nauda ir specifisks. Ekonomistiem nodefinētas tieši tā, jo arī šis pēdējais rallijs Bitcoin atbalstītāji nekautrējas saucību par kārtējiem burbulu, jā, paši. Un tur tas rallijs arī ar tādu lozumu notiek, nu, cik mēs šoreiz sasniegsim. Jā, bet es domāju, nu, Latvijas Banka tā skaitā arī kā teikt, kā visu laiku brīdnā par riskiem, tie riski skaidri, un daudzi šos riskus ir redzējuši arī dzīvē. 17. Gada decembrī, kad tas burbulis ir plīsis un daudz nav zaudējumu dzīvēm. Mēs to redzam, ka šī sistēma nav efektīva. Bet tā blockchain tehnoloģija, kas tika pieminēta, viņa ir savā ziņā unikāla. Un ja mēs atgriežamies pie tā jautājumu par nākotnes naudu, par centrālas bankas digitālo naudu, tad šobrīd blockchain tehnoloģija tiek uzskatīta par tehnoloģiju vislielāku potenciālu un nodrošību. Ja, tā kā tehnoloģiski mēs pētam, un mēs aicinām arī nodalīt tās lietas, ir virtuālas naudas, tas ir pilnīgi izdomāts naudas, un ir tehnoloģija, kura var kalpot cilvēcei un ienest papildus efektivitāti procesu. Manas puses par šo ideju, par to, ka varētu pastāvēt kaut kāda nauda, kura nav saistīta nekādā ziņā ar varu struktūrām. Šī ideja faktiski pastāv jau no Aristoteļa laikiem. Tas, ka nauda ir kaut kāds sabiedrības ieviests, nu tāds apmaiņas līdzeklis, ko tad sabiedrība tā spontāni rada. Bet ja mēs paskatāmies naudas pastāvēšanas, ieviešanas, uzturēšanas un tā tālāk vēsturi, nāks secināt to, ka nauda nekad nav pastāvējusi ārpus varas attiecībās.
Līdz ar to, lai nauda vispār varētu pastāvēt, ir nepieciešams kaut kāda vara, kas nodrošina to, ka tā naudai, ka cilvēki ar to maksās, to pieņems, un kas būs tad, ja nepieņems un nemaksās, viltos un tā. Līdz ar to, nu faktiski tas Bitcoin un blockchain tā ideja, ka tā būs tāda vienība, kura pastāvēs kaut kur tādā brīvā tirgus ideālajā pasaulē, nu faktiski nav ilgtspējība. Nu, tā drīzāk ir tāds sapnis, kurš var pastāvēt kaut kādās mazās sabiedrībās, bet arī tāpēc, ka tās sabiedrības pašas ir šis varas avots, kuras pašas vienu otru uztur. Un Bitcoins arī paši laiki ir un daudz cits. Tāpat arī, starp citu, Facebook jaunā nauda, kura specifiski tiek orientēta uz to, lai valdības varētu garantēt šīs naudas uzticēšanu un uzticamību. Kas ir īstenībā vēl viens jautājums, kas ir ļoti nu, tāds bīstams, par ko mums būtu paši laiki ārumā. Kas notiek tad, ja naudas apriti un sāk monopolizēt privāti uzņēmumi, kuri ir vērsti uz peļņu, nevis uz sabiedrības kodumu? Es gribētu, ka piebilst viena lieta, tas, kam jau klāsts piebilst, tas ir tā uzticība. Un ja mēs runājam par fintechiem, es domāju, mums visiem jāatbild uz vienu jautājumu, vai mēs esam gatavi uzticēties visu savu naudu nolikt fintechā. Un šodien nu, tāda fintecha nav, un mēs redzam, ka tas hype, nu, revolūtija, monēs, visi pārējie, kas tiksim, tādās ātrie uzņēmumi, kas spēj ātri radīt jaunas vērtības klientiem, viņi parādās, bet neviens no viņiem nav bijis spējīgs atbildēt uz to nu, jautājumu, kā lai es kļūtu par pamat banku, pamat vide, kur cilvēki glabās naudu un veiks lielu klienu norēcību. Ir noteikti tādi ātri adoptori, kas izvēlas tos risinājumus, bet viņi izvēlas šo risinājumu kā vienu no vairākiem. Un līdz ar to es domāju ļoti paredzēt tāda vienkārša atbildi, ka visticamāk šādi risinājumi pastāvēs, un fintechi turpinās pastāvēt kopā ar bankam, jo fintechiem ir viens liels plus, viņi spēj ļoti ātri radīt jaunus risinājumus. Bet arī bankas ir iet tajā virzienā eksperimentēt un radīt risinājumus kopā ar klientiem. Līdz ar to tas abas lietas pastāvēs. Ja var piebilst vienu lietu, un tad jau, jo fintech jau īstenībā, ja mēs skatāmies no banku biznesa puses, fintech jau ņem nevis tos liesākos kumos, ja? Viņi jau mēģina paņemt tos traknākos. Ja? Un līdz ar to bankas vai nu, jau eksistējušas finanšu iestādes ir vienkārši spiestas iet līdz, lai viņas spētu pelnīt. Ja? Līdz ar to tur šī niedarbība būs ļoti laba, un jūs minētais piemērs attiecībā uz to, ka viens no spēlētājiem nodzen cenas uz leju, protams, liek citiem sekot, un tas dzen to kopējo cenu līmeni uz leju. Es varbūt pavisam īsi piekrītu galam. Principā šeit vairāk ir, man liekas, risks tajā mirklī, kad lielās kompānijas sāks veidot, nu, teiksim, savus maksājumu veidus. Es Facebooks, protams, Amazons acīm redzami un arvien vairāk. Un tur, man liekas, sāks parādīties ļoti lieli, pat teikt tā, šobrīd neapzināti riski globālajai ekonomikai. Un tas, man liekas, ir risks. Otrs, nu, blockchain ir šobrīd esoša tehnoloģija, pēc kāda kaut kas jauns parādīsies, kur, protams, blockchain problēma vienmēr jāatceras, ja mēs viņu sāksim tiešām izmantot. Un tomēr diezgan energoresursu ietukīga tehnoloģija, jā, vai mēs to... Tas ir tā cena, kur mēs būtu gatavi maksāt. Es neesmu droši. Vēl viens, protams, saistīgs jautājums, kas arī ļoti interesants. Diemžēl mēs neesam spējuši sarunāt ar nākošā paneļu. Ar nākušo diskusiju, ka viņi pārcēla savu darbību uz vēlāku laiku, līdz ar to mums ir palikuši tikai 14 minūtes. Bet, protams, šis jautājums par to, cik lielas ir lielās kompānijas. Un lielās kompānijas ir globāli lielas, krīna lielās pa Latviju. Ja? Un tur tas jautājums, protams, ir jā, teiksim, veseli virkni valsti. Ja? Tas jautājums ir īstenībā, kura pusē, kas ir spēka pozīcijas. Ja? Un kas var drukāt naudu, tas pēc būtības var nodrošināt arī šo stabilitāti. Un atdot kādam nezināmam, ja, tas ir milzīgs risks, milzīgs risks. Turklāt tās ir tās kompānijas, kas pieskārušās tam varas gredzenam un sajutuši to garšu, negrib viņu atmest. Tur ir viss, tur ir gan dati, gan nauda, gan no... Ok, perfekts gentleman komplekts, ja tā teikt. Ok, doki, vēl kāds jautājums? Jā. Labdien, mans
tāds īvērs, un es tomēr gribēju, šis ir ideja festivāls, un viņš ir paprovocēt arī par to, ka, kā varētu mainīties arī nodokļu iekasēšanas sistēma, es domāju, ka tā nauda kļūst ar vien digitālāk un bezskaidrs naudas sistēma, un tomēr nodokļu iekasēšana ir arī pietiekami dārgi izpriecas sabiedrībai, vai, tas varbūt man jautājums ievēlēm arī uz aktuāli, vai tomēr kādā brīdī, ņemot ārā, nu, neliepaļosim, tā nauda būs izcerpojama no līdz punktam, būs saprotams, kas maksā, kam maksā, par ko maksā, jo tomēr šī nodokļu sistēma arī neies to, ka viņa būs vienkāršāka, bet, nu, tik saprot, piemēram, transakcija ar kaut kādu nodokli, nevis likmes sarežītas, un ka varbūt, lai vēl tālāk paprocētu to, ka varbūt arī nodokļu sistēma tiks deleģēt, piemēram, finanšu sektoru, iekasēt nodokļus no savas ienākumiem, vai kaut kāda daļa. Nu tā, lai atvērtu Pandoras kasti. Es neesmu nodokļu speciālists, bet man ir viena. Nē, tu esi no uzmanības, jā. Bet nopietni, es domāju, mēs šeit diezgan daudz runājam par datiem, ko tas nozīmē un vērtību, un principā jūs pastīties, kur to lielo kompānijas, teiksim, tas dzīvums ir šo datu spēšanu izmantot. Un, manuprāt, viena no jaunām vietām, kur mums jādomā par nodokļiem, ir datu. Vai mēs apliekam datus ar nodokļiem, vai mēs kardināli mainām veidu, kā mēs vispār pieejam datiem. Piemēram, vai mēs uzskatām, ka dati, ko es esmu kā Jānis radījis, ir mani dati. Un katru mirkli es pa viņiem lemu, ko es vai es mainu pret labumu, jeb pārdodu, jeb nevienam nedodu. Jeb otrs gadījums vismaz kaut kādu nodokli pa virsu uzlikt, jo tie, kas saņem tos datus, viņi rada ļoti, ļoti lielu un arvien nākotnē lielāku pievedu to vērtību. Tā, un tas ir pa brīvu. Man liekas, tas būtu viens no ceļiem. Es gribu teikt, es savu kā pretendēju, ka es esmu nodokļu speciālists, es tāpēc diplomāts finansisti, jo es gribu teikt, tā nav nākotne. Es redzu nevis to jauno nodokli, es redzu to transakcijas un nodokļu tuvināšanu pārskatāmā periodā 3-5 gadu laikā. Jo faktiski tas, kas šobrīd ir liek šajā nodokļu sistēmā, ir visas šīs deklarācijas un visas tās lietas, kur mēs papildus ģenerējam, kuras principā esošā datu apjoma vairs vienam nebūtu vajadzīgs. Elektroniskie rēķini, elektroniskās pavadzības, elektroniskie čeki, viņi aizstāja visu šo. Un es šobrīd, mēs pie tā strādājam, nevis, lai tas būtu pēc 10 gadiem, bet tas būtu pēc 3-5 gadiem. Jautājums sakā, kurš par to maksās, jo par to, kādam būs jāmaksā, vai par to maksās katras transakcijas veicējs, kuram būs vienkāršāk un ātrāk nomaksā. Bet tad ir divas lietas, teiksim, vai mēs uzturam divas paralēlas sistēmas, viena skaidra, viena bezskaidra, vai mēs tomēr, nu, tā kā viss tikai uz bezskaidra. Jo uzturēt divas ir dāvi. Es negribu būt nepopulāra atkal, bet ja ir e-rēķini, e-pavadzījums un e-čeki, tad automātiski skaidrai naudai vairāk vietas nav vietas. Un tas atvieglo, jo mēs visu laiku cīnāmies pret laiku, laiks ir tas, kas mums trūkst, jā, un tāpēc ieņēma dienas, šis redzējums manā vadībā ir maksimāli maz laika tērēt uz lietām, kas nepievieno vērtību. Deklarācija nepievieno vērtību. Tātad galvenais ātri nomaksāt. Kā nomaksāt ātri, notika transakcija, tika atskaitīts nodoklis. Tā kā es domāju, ka tas un pār blockchainu, ja mēs izdomāsim kaut ko citu, kas ir mazāk, bet arī šīs dienas datu centrs arī patērē elektrību un arī daudz patērē. Un es neticu tam, ka mēs varētu izmantot privātos blockchainus. Mums būtu jārada valstiskais blockchains, par to mēs arī ar ekonomikas ministriju kopā strādājam šobrīd, ka ir jābūt valstiskam blockchainam, bet es redzu blockchainā nākotni. Kāpēc es redzu nākotni, jo kaut kā jau tie dati ir jāglabā vēlams, lai viņus neviens nevar izmantot, jā, un tie paši kases aparāti šobrīd. Pret ko mēs cīnāmies? Pret to, lai neizmainītu transakciju ķēdi, kā to citādāk izdarīt, tikai tādā veidā, un uz to jau var tas viss iet. Tāpēc es domāju, vienkāršība, un tas tajā brīdī arī palielina to, bet nepēc. Es nedomāju, ka tam būtu jābūt 10 gadi, un tas nebūtu 10 gadi. Lūdzu, nākošais jautājums. Vladislav, jūs arī minēja to par drošību bankām.
pirmkārt bija krīze, otrkārt jūs minējat, cik droši mēs esam, lai iedot visu savu naudu fintech. Bet vai tad bankas neizmanto mūsu naudu un viņi principā netur to naudu kontos? Tad tas ir depozīts. Bet fintech, viņiem ir jāglabā 100% no mūsu naudu, mēs gribētu tā kā un tur iedot tur. Tad es vairāk esmu droši turēt to fintech, zinot, ka viņi neizmantos to naudu kaut kur cita. Nevis bankām, kuri nu, var arī aizverties un skatoties uz šodienas situāciju, kad uz Svedbanku spied, uz visām pārējām bankām spied, kas tur būs, nu, es īsti nezinu. Un jautājums principā jums pirmais, ko es izdomēju, tas ir par kultūru, par bankas kultūru. Vai jūs būsiet spējīgi mainīt to kultūru, bankas kultūru, jo tagad vislielāka problēma bankām, neskatoties uz tām jaunām tehnoloģijām, uz to, ka ir zibmaksām, ir tā, ka jums ir tik liela un tik sarežģīta infrastruktūra, kā uzturēt viņu un principā strādāt ar viņu ir ļoti grūti. Un tu šeit tieši fintech, nu viņš kaut kā, nu viņš apiet to visu problēmu, viņš uzbūvē jaunu infrastruktūru, kas ir daudz ātrāk un daudz efektīvāk nekā bankā. Vienkārši no pieredzes, tikai divas nedēļas atpakaļ mēģināju atvērt kontu, nu tad fintech man atvēra par dažām stundām, Citadel banka man neatvēra, jo neatbildēja divu dienu laikā un vispār tā, tā saruna beidzās ne ar ko. Nu tad tur taču nav jautājums par to, ka tehnoloģijas traucē. Traucē kultūra, kas ir iekšā, traucē tā infrastruktūra, tās menedžments, kas tur ir iekšā. Un par ko mums, kā klientam, ir jāmaksā. Un otrs jautājums ir Ievai, tad principā mēs runājam par to Moneyball un par skaidru naudu, un cik ir droši un forši tā kreditvēstre. Moneyball, nu, pēc mani uzskata, tas tomēr ir politisks jautājums, nevis drošības jautājums. Un šeit jautājums atkal pie tās pieejas, kā mēs gribam cīnīties ar to ēnu ekonomiku. Jo mēs vienmēr runājam, ka mēs gribam cīnīties ar ēnu ekonomiku. Varbūt tomēr vajag ar viņiem sadarboties. Un ja nāk cilvēki no, piemēram, no citas valsts ar skaidru naudu, tāpēc, ka viņi baidās to turēt tur, jo viņi baidās un grib investēt to naudu Eiropā, jo zinot, ka šeit ir droši, un kā šeit ar šo naudu nebūs. Tad, jautājums? Jautājums, vai tomēr vajag to pieeju mainīt un mēģināt sadarboties ar ēnu ekonomiku, lai es nebaidītos iet uz vidu un runāt par to, ka... Ēna ekonomika ir ļoti dažādi, piemēram, ieroža tirgotāji, tur narkotika tirgotāji, ko tur viņiem vajag sadarboties. Bet, lai... Sadarboties? Nē. Nu, pat ēna ekonomika ir lieta. Jā, es pārspīlēju mums lietiņu. Jā, es atvaru. Nu, tomēr ir. Laiks beidzot. Ok, jā, skaidri jautājumā divi. Jā, ievūt. Jā, es ātri atbildēšu par sadarbību. Mēs katru dienu runājam ar tiem, kas atrodas ēnas ekonomikā. Es jau teicu, pirmajā ceturksnī mēs jau sarunu rezultātā 1-10 miljonus papildus esam sarunājuši. Tāpēc tie, kas vēlas nākt uz ieņēmu dienas... Tas ir 40 gadā, tas ir ļoti labi. Jā. Es ceru vēl labi, ka būs, jo man ir pieeja, mēs katrā audzinām lielāko nodokļu maksātāju. Ja vēl šodien tu neesi lielākais nodokļu maksātājs, tad rīt tu var, nu varbūt ne nākt. Katram ir iespēja. Es domāju, ka tas to ceļu mēs jau ejam par to, kā to sarunu ceļā. Bet runājot par politiku, ziniet, to skaidro naudu, ko es esmu redzējusi, tais palaidlēni maisījos, man kaut kā nav tāda pārliecība, ka tas ir bijis kāds disidents, kurš ir ieguvis. Jā? Es esmu redzējusi to naudu, kuru iespējams ir nozakta tajā valstī un atvest to šeieni, lai šeit viņu investētu. Es nevarētu atbalstīt tādu pieeju. Jā, īsi, es domāju, atbildot uz šo jautājumu, es varu pateikt tā. Padomājam, kā izskatīsies fintech pēc 5 gadiem, tad, kad uz viņu attieksies pilnība visās regulas attiecībā uz naudas pārvaldīšanu, naudas atmazgāšanu, un tad, kad tas fintech spēkšņi izdomās, ka viņš vēlas darīt kaut ko ārpus maksājumu. Un es domāju, ka tas fintech pēc tiem 10 gadiem varbūt no infrastruktūras viedokļa izskatīsies varbūt ne tā kā mūsdienas bankas, bet ļoti tuvu tā. Tas ir punkts viens. Punkts divi, fintechi ļoti daudz šodien strādā ar frontend, un to, ko mēs saucam, to pieredzi.
Un jā, to pieredze viņi bija spējīgi rādīt, spējīgi rādīt ātri, un es domāju, ka daudz noteiks tas ātrums, ar kuru arī bankas būs spējīgi to pieredze. Paldies! Diemžēl jautājumiem laika vairs nav, izņemot vienu manu jautājumu. Reizēm ir kāds labums būt moderatoram. Vai es varu lūdzu parādīt, parādīt video? Ja? Proti, ja mēs domājam valstiski par šī diskusija. Ko mēs īsti gribam? Ja? Kur stratēģiju mēs izvēlamies? Ja? No valsts viedokļa skatoties, vai mēs tā aktīvi, nu cik aktīvi mēs varam, ja, iet uz priekšu, vai mēs, nu tā kā mazliet, ja, līferējam un skatāmies, kas notiek apkārt, ja. Nu jūsu skatu punktu, skaidra, bezskaidra nauda, digitāli maksājumi, drošības riski. Kas ir jādara valsti? Jo tas uzstādījums pēc būtības, tas ir neizbēgami. Vai mums ir jābūt agresīvākiem, vai mums ir jābūt nokaidošākiem? Sākam ar Denisu. Es domāju, te, kā parasti ir tāda izvēle, kur grūti izdarīt. Varbūt iešu no otrā galva. Ja mēs gribam valsti attīstīt, jo kā mazai valsti mums jāatrod savas nišas, savas priekšrocības. Šobrīd, nu, attiecības tehnoloģijām un inovācijām, mēs esam Eiropas mērogā diezgan labā pozīcijā, manuprāt. Ja mēs gribam to attīstīt, tad finanšu sektors vēsturiski bija tieši tas sektors, kas jaunas tehnoloģijas mēģina uz sevi, un tās tehnoloģijas virs uz priekšu. Un tad ir dabiski, protams, ja mēs tās tehnoloģijas attīstam, tad mums arī būtu jālieto tās tehnoloģijas. Un tad mēs turpināsim, manuprāt, to tendenci, ka mēs attīstam finanšu sektoru, finanšu pakalpojumus, bez kādas naudas maksājumus. Jā, no manas puses es domāju, ka netīras izcelas, bez naudai nē, un nevar būt attīstība uz citas nelaimes rēķina, un tāpēc mēs nedrīkstam akceptēt ar kumunautikušiem. Manuprāt, ir vērts investēties tajā, ka meklēt gan tehnoloģiskus, gan metodoloģiskus risinājumus šim drošības riskam, kas nāk arvien lielāks. Un ja mums būs iespēja atrast kaut kādas tehnoloģiskas variantas, tam var būt arī liela ekonomiska pievienotā vērtība tālāk. Jo es domāju, šeit var skatīties, kā mēs mūsu pašu IT inovāciju vidi varam pastimulēt šajā virzienā, un varbūt kāds no risinājumiem būs pat diezgan globāli interesants. Es teiktu tā, ka, nu, lai mēs varētu iet ar tādu ļoti lielu ātrumu, ir jāparādās ļoti efektīvai sadarbībai starp centrabankām, valsts sektoru un komercbankām. Un tikai tad, kad tas notiks, mēs varēsim jau ieņemt pilnu ātrumu, jo šodien, es domāju, bankas un centrabanka domā par kādiem jauniem risinājumiem, kas atvieglo tikai daļu no stāstā. Mēs redzam, ka Rīts ir ļoti daudz sācis strādāt pie digitalizācijas, bet tie paši kasu aparāti, viņu spēju savienot ar maksājumu terminālu. Tad, principā, spēja ienest jaunas tehnoloģijas, tas prasīs mums vēl ilgu laiku. Līdz ar to, es domāju, mēs būsim kaut kur pa vidu starp to pirmo un otro suni, līdz brīdiem, kam ir iemesīnas sadarboties savu starp. Manuprāt, valstī ir jādomā par sociālo taisnīgumu un sabiedrisko labumu. Šajā jomā ir sevišķi, un tas ir pierādījies atkal un atkal dažādās krīzēs, komercsabiedrības ir vērstas uz peļņu, un bieži vien šī peļņa ir uz sabiedrības rēķina. Un līdz ar to ir jābūt kādam, kas pieskata to, lai no sabiedrības vairākums neiebraukt kaut kādās viņiem ar šim nezināmās lamatās, un nebūtu zaudētāji par labu tam, ka daži nosmīkējību. Paldies! Uzstādījums bija īstenībā ļoti vienkārši skaidri un bezskaidri nauda, un izrādās skaidrs runājumies pēc un līdz kaut kādām krietni plašākām jomām. Paldies jums par dalību! Turpinam piedalīties dažādās diskusijās. Paldies visiem paneļa dalībniekiem! Ja, es domāju, liels paldies jums, izcila izlase, kur nu vēl labāki viedokļi. Paldies!